Re! Viss ēters ir te! Pirmā pašvaldība, kas pamatojoties uz grozījumiem azartspēļu un izložu likumā nolēma atcelt izsniegto atļauju vienīgajai novada spēļu zālei, bija Ķekavas novads. Tagad tam vēlas pievienoties arī Ādaži. Šobrīd novadā izsludināta iedzīvotāja aptauja, lai noskaidrotu ādažnieku viedokli par nepieciešamību, atbrīvot novadu no spēļu zāles. Ādažu novada teritorijā pirmā un vienīgā azartspēļu zāle Tallinas šosejas malā izveidota jau pirms daudziem gadiem. Šogad laikā uz otru pusi no tās izveidojies daudz stāvu mikrorajons. Uzņēmēji iedzīvotāji šo vietu labi zina, jo kādreiz tur esot bijusi pirmā picērija Ādažos, bet arī spēļu zāle netraucējot. Tomēr būtu labāk, ja tās tur nebūtu. Man jau vienas netraucēja, bet vispār nevajag tādas lietas, vispār nevajag. Vienmēr gaismas apgaismots, kā galvenais objekts gandrīz iznāk mums. Nevajag tā spēļu zāles, tikai tie bērni iet tur spēlēt, visa nauda nost. Arī cernikaviešiem, kas pēc teritoriālās reformas pievienojušies Ādažu novadam, šķiet, ka šāda vieta ražošanas uzņēmumiem bagātajā pilsētā nav nepieciešama. Droši vien, ka nevajag. Es vispār pret azar spēlēm. Jā. Pirmā pašvaldība, kas pamatojoties uz grozījumiem azartspēļu un izlaužu likumā, kas stājās spēkā šā gada pavasarī, nolēma nevien neielaist jaunas spēļu elles savā novadā, bet arī atcelt izsniegto atļauju vienīgajai novada spēļu zālē, bija Ķekavas novads. Tagad iedzīvotāji aptauja par azartspēļu organizēšanas aizliegumu izsludinājis arī Ādažu novads, kas skaidro novada vadība par trauksmēniem gadījumiem saistībā ar spēļu zāles ziņas no pašvaldības policijas neesot saņemts. Tomēr ņemot vērā, ka Ādažus par savām mājām aizvien vairāk sauc jaunas ģimenes ar bērniem, spēļu zālē šeit neesot vietas. Es nezinu, cik tam uzņēmējiem valdīt licencē palicis laiks, bet ka mums vajadzētu dot saprātīgu termiņu, iziet ārā. Un manuprāt, mums arī cilvēki ir tā kā jāmudina domāt par tādām pozitīvām lietām, un nauda ir jātaupa mājoklim vai pārvietošanās vai bērnu izglītībai, nevis kaut kā jāmēģina nenopelnīt naudu, vinnēt vai tieši otrādi pazaudēt. Jā. Šobrīd aptauja, kas noslēgsies 16. Novembrī, izsludināta, jo pastāv bažas, ka stājoties spēkā jaunajām azartspēļu pamatnostādnēm, pašvaldības deputātiem vairs nebūs īsti iespējas pašiem lemt par spēļu zālēm novadā. Gan spēļu biznesa asociācija, gan uzņēmējs uzraugošā inspekcija, gan uzskata, ka pašvaldība vēlme izmantot iespēju attīrīt savas teritorijas no azartspēļu uzņēmumiem, nenesīšot gaidītos rezultātus. Jautājums ir, vai ar to tiks atrisināts galvenais, par ko arī šeit pašvaldības runā, spēlētāju un iedzīvotāju interešu aizsardzība. Es domāju, ka nē. Jo mēs zinām, ka mēs aizsargāt kādu un aizsargāties pret kaut ko varam vislabāk tad, ja mēs to redzam un sajūtam. Pēc izlaužu un azartspēļu inspekcijas datiem Latvijā pašlaik ir 371 licencēta azartspēļu organizēšanas vieta 37 novados. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RET TV.